skolēnus. Bet valdības sēdes laikā vairākas reizes tur tika mainīti viedokļi no ministrijas puses. Un tiešām vakar bija diskusija ļoti asa. Bet šodien ministrija tiekas ar arotbiedrībām, ministri tiekas, un ministri ir izstrādājuši divus finansēšanas modeļus, kurus plāno ieviest pilotu kārtībā no 1. septembra. Un tad skatīsimies. Mēs arī gribēsim valdību, tad, kad apstiprināsim šos modeļus, pilotu modeļus, mēs gribēsim precīzu finansējumu aprēķinu redzēt. To jau es šobrīd, ja skatās, man izglītības ministrijas ieraidniecība ļoti precīzi valdību prasīs finanšu aprēķins un prasīs arī skolēnu skaitu. Ja būs precīzu. Tāpat kā vienmēr, ko tad? Nu, jārunā ar ministru, es ticu, ka ministre zināmas darbības veiks, lai finanšu departaments ministrijā strādātu. Ar diezgan precīziem aprēķiniem vakar uz valdības sēdi toties bija ieradies valsts zemes dienests un runa ir par zemes kadastrālās vērtības izmaiņām. Šī jautājuma skatīšana jūs atlikuši uz divām nedēļām. Kas šajā laikā varētu mainīties? Šeit es varu uzteikt, jā, valsts zemes dienests atnāca ar precīziem aprēķiniem, kas veikti balstoties uz pieņemtiem normatīviem dokumentiem. Bet šie aprēķini rāda, par cik zemes cena laukos ir, tirgus cena ir pieaugusi, ka kadastrālā vērtība pieaug ļoti būtiski lauku zemei. Un dažās vietās, dažos novados pat par 60%. Un tas valdībai šķita, ka nav pieļaujams. Ir jāmeklē kādi risinājumi, kādas korekcijas, lai kadastrālās vērtības pieaugtu pakāpeniski. Kur šo risinājumu var atrast? Tad šobrīd ir darba grupa, ko vadīs šais divās nedēļas tieslietu ministrija, tur būs zemkopības ministrija, vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrija, finanšu ministrija, jā, šīs ministrijas meklēs risinājumu, kā varētu, varbūt jāmaina normatīvie dokumenti, lai ieviestu pakāpenisku kadastra izmaiņus. Tas nozīmē, ar mērķi vismaz šobrīd arī samazināt šo pieaugumu? Pakāpenisku pieaugumu veicināt, jo patiešām tas nav pareizi par 60% uzreiz vienā rāvienā gada vidū paaugstināt kadastrālo vērtību. Pakāpeniski. Un tas, to vajadzētu ilgtermiņa arī, ja šie aprēķini rāda, ka ļoti būtiski pieaug kādas vērtības, tad tam jābūt pakāpeniskam, jābūt ierobežojumam, pieaugumam. Valdība vakar atlika lēmumu par Citadeles bankas pārdošanu jūsu iespējamu interešu konfliktu dēļ arī nepiedalīsties lemšanā par Citadeles likteni. Kas ir šis konflikts? Jums ir kredīti šai bankā vai kā? Nu, šobrīd publiski, protams, es esmu jau presē lasījusi tādā vai citā veidā, sakropļotā vai netik sakropļotā veidā. Tas skiet nesakropļotā veidā. Man ir personīgas dabas jautājums sakarā ar to, ka mans dāds strādā vienā no bankām. Un līdz ar to es nevaru piedalīties jautājumu lemšanā. Un es arī, sākoties valdības sēdē, tika arī ministriem mutiski pateikti, patiešām tika pateikti, kādas kompānijas piedalās, lai ministri, kuri līdz tam nezināju, varētu, teiksim, izvērtēt, vai ir interešu konflikts, un lai pēc tam mums nebūtu problēmas. Ka ministrs nav zinājis, viņš ir piedalījies, un pēc tam ir interešu konflikts. Tā kā to mēs ļoti precīzi izdarījām, un ministri nebija apmierināti ar ekonomikas ministrijas sagatavoto materiālu. Līdz ar to mēs plānojam tuvākajā laikā sasaukt ārkārtas sēdi, lai šis jautājums tiktu virzīts uz priekšu, jo šeit ir vienīga problēma, ka ministri nebija apmierināti to, kā ir sagatavots materiāls, un līdz ar to ministri nevarēja pieņemt profesionālu lēmumu. Kaut kāda informācija no šīs sēdes, acīm redzot, ir noplūdusi, jo ne tikai tas, ko jūs minējāt, ir izskanējis, tā skaitā minējumi par to, ka iespējams Citadele banku grib iegādāties cilvēki vai uzņēmumi, kas ir saistīti ar bijušajiem Pareks bankas īpašniekiem, vai jūs prāt, tas būtu ētisks darījums? Protams, nē. Bet vakar valdības sēdē nenonāca tik tālu līdz drošības iestāžu ziņojumiem. Jo drošības iestādes vakar piedalījās, un drošības iestādes ir gatavas ministrus informēt par saviem apsvērumiem, par katru konkrēto investoru. Līdz ar to valdība noteikti ņems vērā drošības iestāžu ziņojumus.
Tātad tie varētu būt kādi drošības iestāžu ziņojumi, uz kuriem balstoties varētu nepieļaut to, kā Valerijs Kargins un Viktors Krasovickis tiešā vai netiešā veidā kļūst par Citadeles īpašniekiem. Vakar piedalījās darbā SAB ģenerāldirektors Maizīškungs un drošības policijas priekšnieka vietnieks, jo priekšnieks ar atvaļinājumā. Kā es teicu, mēs netikām, valdība netika tik tālu, lai lūgtu informēt par drošības apsvērumiem, bet tie tiks uzklausīti. Pēc būtības jūs, prāt, to nevajadzētu pieļaut? Nē, es uzskatu, ka nē, tas nav pieļaujams. Jūsu ziņojumā Saimai par Latvijas nacionālo drošību teica, ka efektīvai aplokšņu algu problēmas risināšanai būtu nepieciešams visu tās papildināt arī ar kriminālu atbildību paredzot par šo izvairīšanos no nodokļu nomaksas un kriminālu atbildību par aplokšņu algām būtu jāievieš abām pusēm. Tas, gan tiem, kuri maksā, gan tiem, kuri ir saņem. Cik reāls ir šis plāns? Tas ir valstsaimniekam dienas priekšlikums, un es personīgi neatbalstītu kriminālu atbildību, bet, teiksim, administratīvu atbildību gan. Teiksim, nu, dažu mēnešu algu apjomā par šo aplokšņu algu. Drīzāk gan maksāšana, bet tur vēl jau tiklīdz sagatavos finanšu ministrija šos priekšlikumus, tad valdībā mēs diskutēsim un Saimā vēl diskutēs. Tā kā šis ir šobrīd valsts ieņēmuma dienas priekšlikums viņu plānā cīņai pret aplokšņu algām un arī pret ēnu ekonomiku. Tik bargus sodus nevajadzētu? Kā tad? Nu, krimināla atbildība, bet ir valstis, kur ir cietumsodi par nodokļu nemaksāšanu. Bet Latvijai šādai nākotnē nebūtu jākļūst? Nē, es personīgi neatbalstītu to. Paldies! Mēs šorīt 900 sekundēs sarunājāmies ar premjerministri Laimdotu Straujumu. Paldies! Un šobrīd turpināsim 900 sekundes ar ārvalstu vēstīm. Dedzīgākais bijušā Luksemburgas premjera Žana-Klodu Junkera oponents Lielbritānijas premjers Dēvids Kamerons ir solījis cīnīties līdz galam, lai nepieļautu Junkera nonākšanu Eiropas komisijas prezidenta krēslā. Preses konferencē Londonā Kamerons sacīja, ka neesot ne runas, ka viņš varētu mainīt savu nostāju. Junkers tiek uzskatīts par vienu no galvenajiem kandidātiem uz Eiropas komisijas prezidenta posteni,